jau otro gadu Kuldīgas novadā tiek piešķirtas stipendijas tiem jauniešiem, kuri ir veiksmīgi iestājušies kādā no augstskolām, kuriem vidēja atzīme ir virs 7,5 un kuri ir konkursa kārtībā mums uz šīm stipendijām pieteikušies. Jāsaka, ļoti liels paldies ir Silvai Jeromānovai, kura ir uzņēmēja un kurai pieder uzņēmums Sijā Silja un kura jau otro gadu ziedo naudu mums ziedojuma kontā, lai jaunieši varētu šīs stipendijas saņemt. Pagājušajā mācību gadā šādi jaunieši mums bija 8, kur saņēma stipendijas un arī šogad ir plānots, ka 8 jauniešiem, nu jau konkurss ir noslēdzies, jaunieši jau bija pieteikušies un jau zina, kur tie varētu būt. Arī šajā gadā pirmajā kursā 8 jaunieši saņem šīs stipendijas. Man ir ļoti liels gandarījums, ka jaunieši, kuri saņem tās stipendijas, varbūt ir ne tikai nu, tādi, kas studē humanitārās zinības, bet ir tiešām arī tādi daudz, kas ir izvēlējušies ķīmiju, kas ir izvēlējušies inženieru zinātnes, tiešām tādas nu, ļoti nopietnas studijas. Un jāsaka, ka arī šajā gadā mums bija tikšanās ar jauniešiem, kas pirmo gadu saņēma stipendijas, un visi viņi atzina, ka pirmajā gadā šāds atbalsts ir nu, tiešām ļoti būtisks, gan viņiem pašiem, gan arī viņu ģimenēm, lai uzsāktu dzīvi attiecīgi pilsētā, kur viņi studē, lai pašiem būtu vieglāk iztikt. Tā kā, jā, liels paldies Silvai Jeromānovai vēlreiz, un ceram, ka arī mūsu jaunieši spēs un viņu ģimenes to novērtēt. Šogad Kuldīgas novada pašvaldība turpinās brīvpusdienu programmu. Tas nozīmē, ka paplašināsies to bērnu lokus, kur saņem brīvpusdienas novadā. Šogad no valdības brīvpusdienas tiek piešķirts pirmajām 3 klasēm, un savukārt mēs no pašvaldības piešķirsim 4., 5., 6. Klasei. Tātad visi novada bērni, kuri mācās mūsu skolās, saņems brīvpusdienas no 1. Līdz 6. Klasei. Tāpat arī mēs turpināsim atbalstu attiecībā uz braukšanas biļetēm. Mēs braukšanu kompensējam pilnā apmērā ne tikai 1.–9. Klašu skolniekiem, bet arī tiem, kur mācās vidusskolā. Kompensējam arī tiem jauniešiem, kuri no Kuldīgas dodās uz novada skolām, ne tikai tie varbūt, kuri brauc no novadas uz pilsētu. Atbalstam jauniešus, kuri brauc uz Kuldīgas mūzikas, uz mākslas skolām, uz sporta skolu. Arī sedzam braukšanas maksas vai arī pagastu pārvaldes nodrošina šo bērnu atkļūšanu pilsētā. Tāpat arī jau manas pieminētā un stāstītā jau stipendija programma talentīgajiem jauniešiem, tas jau tiem, kuriem skola beiguši, arī tā būs šajā mācību gadā un turpināsies līdzīgi kā iepriekšējā gadā. Tāpat arī kā iepriekšējā gadā būs atbalsts vai tāda pateicība ne tikai bērniem, bet arī pedagogiem. Šogad mēs sveicām gadu skolotāju 2014. Gadā. Un tā ir Gunta Jankovska, ar ko arī es no savas puses vēlos viņu apsveikt. Un nākošajā gadā varbūt ir tāda iecera, ka varētu būt ne tikai viens gadu skolotājs, bet vairāki gadu skolotāji dažādās nozarēs. Tā kā vēlamies, lai arī pedagogi jūtas novērtēti un saņem arī mūsu tādu atbalstu un pateicību. Tā kā visiem vēlreiz veiksmīgu jauno mācību gadu. Šajā mācību gadā mums nav izmaiņas, tāpat kā iepriekšējā gadā. Trūcīgo maznodrošināto ģimeņu bērni var saņemt skolas piedarumu iegādēji 10% no minimālās algas, kas ir 32 eiro. Uzsākot skolu vai arī nu, visu mācību gadu laikā, ja nav nepieciešamība to 1. Septembrī, tad
Nu, var arī pēc tam, ja rodas kādas lielākas vajadzības vai sporta tērpam vai somai, vai tad var šo pabalstu pieprasīt un saņemt. Nu, vēlreiz gribas atgādināt, ka trūcīgās personas statusu nosaka. Tas ir noteikts valstī vienādi, tas ir jau mazāks zem 128 eiro. Un maznodrošinātā status ģimenēm ar bērniem kuldīgas novadā, ja uz katru ģimenes locekli nav 221 eiro naudiņas mēnesī nesenā. Arī var pieteikties pusdienu apmaksai, ir jāraksta sociālās dienestā vai pie sociāliem darbiniekiem iesniegums. Un, kā jau droši vien ir sacīts jau, kad mūsu dome, Kuldīgas novada dome, ir nolēmusi apmaksāt pusdienas visiem bērniem, kas mācās 4., 5. Un 6. Klasēs. Un tad vecāki bērni no 7. Var pieprasīt šīs pusdienas sociālā dienestā. Pusdienu apmaksu. Ja ir kādas īpašas problēmas vai ir kādas vajadzības bērniem, tad mums sabiedriskā organizācija nodibinājums Mamma Mammai fonds var palīdzēt. Ir pie viņiem jāgriežas vai personīgi pilsētas laukumā 4 vai jāraksta e-pastā, jāzvan. Telefoni ir pieejami, viņa informācija ir droši vien cilvēkiem zināma. Tad, ja ir kādas vai ar apģērbu vai kaut kādas savādākas problēmas, arī pie saviem sociāliem darbiniekiem jāveicā. Ja ģimenēm ir kādas problēmas rodas un varbūt netieši saistīts ar pašu skolas sākumu, jo tas ir tāds ļoti priecīgs notikums un ne visi pēc vasaras ir padomājuši, kas skolā būs nepieciešams un vajadzīgs, tad nu, jebkurā gadījumā var ar sociālo darbinieku runāt un tad mēs meklēsim risinājumus. Biedrība nodibinājums Mamma Mammai fonds turpinās sadarbību arī ar fondu Ziedot LV pādušai Latvijai. Varēs arī par pārtikas atbalstu interesēties. Un tā kā viss notiek un par katru lietu ir iespēja runāt un meklēt risinājumu. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs esam uzaicināti piedalīties šajā te Nacionālās bibliotekas inaugurācijas pasākumā. Un Kuldīga ir sagatavojis diezgan plašu piedāvājumu šim te svētku brīdim mūsu gaismas pilī. Tātad pirmkārt jau lielākā un vienojošākā pasākuma sastāvdaļa būs mūsu izstāde Kuldīga ceļā uz UNESCO, kur ļoti uzskatāmā veidā ir iespējams cilvēkiem iepazīties ar to, kā gan mūsu Kuldīgas sabiedrība, iedzīvotāji, gan mūsu vietējā vara mērtiecīgi strādā, lai Kuldīga varētu iekļūt šai pasaules mantojuma sarakstā. Un tur tā tad ir informācija gan par arhitektūru, gan par likumdošanu, gan par jaunākajiem projektiem, kas ir realizēti, lai mēs varētu piepildīt savus ieceres. Par pārējo jānāk skatīties uz vietas. Šī pasākuma ietvarā notiks arī mūsu grāmatas Kuldīga arhitektūra un pilsētbūvniecība prezentācija, kur ar savu klātbūtni mūs pagodinās arī profesors Jānis Krastiņš, kas ir šīs grāmatas kurators un būs arī grāmatas autori, kas padalīsies savā pieredzē un labprāt prezentēs šīs grāmatas saturu. Tad lielu pasākumu daļu aizņems mūsu tradicionālā kultūra un folklora. Šo sadaļu pārstāvēs mūsu folkloras kopa Kūrava, mūsu tautastērpu valkāšanas klase Pūralāde, skanēs arī mūsu folkloras kopu dziedājumi un tātad apmeklētājiem būs iespēja iepazīties ar tautastērpu valkāšanas tradīcijām Kuldīgā un tās novadā. Protams, kad šīs folkloras sadaļas neiztrūkstoša sastāvdaļa ir mūsu etnogrāfiskais ansamblis Gudrnieku suīti, kuri ir saglabājuši šīs kāzu tradīcijas līdz mūsdienām un ļoti labprāt tās demonstrē arī skatītājiem, apmeklētājiem un visiem interesentiem.
Un no gudnieku puses vēl mums būs līdzi brīnišķīga izstāde Zvaigžņu ceļš. Tie būs Daces Nastevičas rokdarbi, kas ir darināti no pērlēm. Tātad šī te īpašā rokdarbu tehnika, jo materiāls ir nevis diegs vai kāda cita tekstīlija, bet tieši pērles veido brīnišķīgas ornamentus un rakstus. Un tālāk liela sadaļa šai te programmai ir atvēlēta arī sociāli-ekonomiskai darbībai Kuldīgas novadā. Un, protams, ka mēs prezentēsim savus interesantākos biznesus, savu veiksmīgāko uzņēmēju darbību. Šajā te sadaļā piedalīsies aktīvi arī mūsu jaunizveidotais kooperatīvs Kuldīgas labumi. Un tādā koncentrētā veidā šī te ekonomiskā vide tiks parādīta šī pasākuma apmeklētājiem. Šī pasākuma ietvarā mēs vēlamies prezentēt arī jauno ieceri Mākslas akadēmijas filiāli Kuldīgā. Un notiks šīs filiāles idejas prezentācija. Tad vesela sadaļa programmā ir atvēlēta dažādiem video sižetiem, filmām. Un, protams, kad arī mēs no savas puses piedāvāsim Skrundas televīzijas veidotos sižetus par Kuldīgas novadā dzīvojošiem cilvēkiem, lielām personībām, interesantām, vēsturiski stāsti un sižeti par notikumiem savulaik Kuldīgas novadā. Un tā tad būs iespējams redzēt šādas te video materiālas. Un pasākums, Kuldīgas novada pasākums notiks no pulkstens 14.30 līdz pulkstens 19. Un es domāju, ka tā būs tiešām tāda ļoti interesanta un spraiga diena Nacionālajā bibliotekā, jo, protams, kad ar savu pienesumu nāk arī klāt citi novadi, gan Ventspils, gan Kandava, gan Talsi. Protams, citos stāvos tiek pārstāvēt arī citi novadi un reģioni, tā kā faktiski visu šo dienu Latvijas Nacionālajā bibliotekā darbosies cilvēki no visiem Latvijas novadiem. Visu Latviju sabrauks uz bibliotēku šajā te svētkdienā.